Garkalnē notika filteri velo braucienu posms Garkalnē, kas raisīja interesi dažādu velo cienītāju aprindās. Šodien noris filteri individuālā brauciena kausa. Tas ir individuālo braucienu seriāls Latvijā, kur organizējam jau šogad ar citu nosaukumu, bet seriāls jau notiek otro gadu. Dalībnieki sacenšās seriāls sastāv no 6 posmiem. Šodien ir 5. Posms, atkārtot Garkalnē, komandas brauciens 20 km garumā. Principā piedalās sacensībās gan profesionāls klases braucēji, gan arī amatieru līmeņi, gan arī maz bērnu līdz 1. Vecumam. Tā kā sacensības atvērts visiem, visi interesanti ir aicināti piedalīties.